Re, viss ēters ir te! Pēc administratīvi teritoriālās reformas novads kļuvis lielāks, tātad darba būs vairāk. Iespējams, tieši tā nosprieda Talsu novada deputāti un nolēma sev pacelt algas. Pagaidām gan palielinājums skar tikai domas vadību un deputātus. Citiem pašvaldības darbiniekiem attiecīgs domas lēmums vēl jāpagaida. Plašāk stāsta Ģirds Zvirbulis. Šonedēļ pieņemtais Talsu novada pašvaldības amatpersonu un darbinieku atlīdzības nolikums paredz būtiski pārskatīt koeficientus, pēc kuriem tiek noteikta pašvaldības vadības un deputātu alga. Saskaņā ar šo lēmumu no nākamā gada janvāra Talsu novada domas priekšsēdētājai Sandrai Pētersonai atalgojums pieaugs no pašreizējiem 2420 uz 3732 eiro. Tas ir maksimālais likumā pieļaujamais apmērs domas priekšsēdētājiem. Viņas vietniekiem Aldim Pinkenam un Andim Astrātovam atalgojums pieaugs no 2140 eiro līdz 3281 eiro. Taču visvairāk alga tiks palielināta domas komiteju vadītājiem no 453 eiro uz nepilniem 2500, proti vairāk nekā 5 reizes. Savukārt ierindas deputātiem alga pieaugs no 441 eiro līdz 661 eiro. Pēc šī lēmuma algu izmaksai no pašvaldību budžeta būs nepieciešams par 151 tūkstoti eiro gadā vairāk nekā līdz šim. Talsu domas priekšsēdētāja Sandra Pētersone uzsvēra, pašvaldības atalgojums neesot ticis pārskatīts kopš 2013. Gada, tādēļ talsenieki pēdējā laikā bijuši mazāk atalgoti nekā viņu kolēģi kaimiņu pašvaldībās. Šobrīd mēs esam apvienojušies 4 novadi. Noteikti šis darba apjoms ir daudz lielāks un šī intensitāte ir daudz lielāka. Un es arī domāju, ka arī vadības līmenī arī ir jāsaņem adekvāts atalgojums arī vadībai. Runājot par vairāk kārtīgu algas palielinājumu komiteju vadītājiem, Pētersone skaidroja, šobrīd viņu atalgojums tiekot rēķināts pēc nostrādātajām stundām. Bet turpmāk komiteju vadītājiem būšot jāstrādā pilna slodze. Pret šādu algu celšanu sēdē balsoja vienīgi partijas Mēs, Talsiem un Novadam pārstāvji. Šis palielinājums noteikti ir neatbalstāms, jo pirmā prioritāte ir darbinieki, nevis vadība. Nevis maksimālās likumas vadībai, ko šobrīd paredz likumas, bet darbinieku. Par darbiniekiem šobrīd mums neviens nevar atbildēt. Talsu pašvaldībai šobrīd ir grūtības piesaistīt juristus un būvspeciālistus. Pētersone sola atsevišķām domas darbinieku kategorijām, nākamgad atlīdzība varētu palielināties pat par 30%, bet par to vēl tikšot lemts decembrī. Ģirds Zvirbulis, Ivo Žepickis, Latvijas televīzija.